Kā jau ierasts, oktobra sākums Salacgrīvā un Svētciemā aizvīt sildinot nēģi un nēģu zvejniekus. Katru gadu svētku apmeklētāji var baudīt nevien dažādus nēģu ēdienus, bet arī iegādāties amatnieku labumus Bocmaņa laukuma, pirmā taču un svētupas nēģu taču tirdziņos. Šoreiz pirmo reizi svētkos tika izveidots vienots uzņēmēju kvartāls. Šogad bijām plānojuši, kad vienu no šiem te tirgiem uztaisīsim tādu īpašāku. Un tādēļ aicinājām visu jaunā lielā Limbažu novada uzņēmējus uz šo te tirgu, ko mēs nosaucām uzņēmēju kvartāls, kur ir aicināti tikai un vienīgi Limbažu novada ražotāji un pakalpojumu sniedzēji. Novada uzņēmēja preču un pakalpojumu sortiments sniedzās no kulinārijas un keramikas līdz pat glaznām un teliņu aplūkošanai. Kā stāsta Elīna Liliena Blate, šāda kvartāla mērķis ir izveidot savstarpējo komunikāciju un tīklošanos starp vietējiem ražotājiem. Bieži vien ir tā, ka novadā ir uzņēmēji, kur viens par otru īsti nezin. Un tad mēs šobrīd esam aicinājuši šos te bijušo Alojas novadu, bijušo Salacgrīvas novadu un bijušo Limbažu novadu, lai šeit uz vietas viņi meklētu kontaktus, sadarbotos. Šis ir tāds kā izmēģinājums, katrā ziņā visi mēs iesaistīti esam tādu gandarīt, kad viss ir rezultējies ar tādu krāšņu pasākumu. Uzņēmējiem katram nācās arī 30 sekunžu laikā radoši noreklamēt savus labumus gan tirdziņa dalībniekiem, gan viesiem, kuriem nēģu svētku apmeklējums ir kļuvis jau par tradīciju. Mēs atbraucām uz nēģu svētkiem. Un ļoti garšīgi. Povāriem ļoti liels paldies. Vispār. Nu, patīk. Kādu ceļu mērojāt ar šajieni? Nu, 270 km vairāk. Tad jums ļoti patīk nēģi. Jā, ļoti garšo. Es pats braucu uz pēpusu zvejot un viss cauri, un man ļoti garšo zivis. Nu, feini, feini, mēs te katru gadu atbraucam. Un no kurienes jūs braucat? Ogres novads. Nu, kaut kā tradīcija jau tāda izveidojusies. Garšo nēģi? Arī. Bet kur te bez tiem? Šogad zinu, cik garšīgi. Cienājām visus viesus ar nēģi zupu, jā, ko mans saimnieces ļoti garšīgi vāra. Tad iekšā man puiši cep karstos nēģis, ja, un pastaigu pa tāds, kā jūs redzat. Ja, apskatīties, kā tas viss, kā tā konstrukcija turās kopā ja, un tā. Nu, un, protams, nu, es te pa priekšu arī nu, tāpat cenšos uzturēt atmosfēru. Ja, un tāpat kāds kādu jautu, kaut ko pajautā, ja, jācenšas ir atbildēt un parunāties ar visiem. Viens no biežāk uzdotajiem jautājumiem saimniecībā kurķis pēdējā laikā ir, kāpēc nēģi ir tik gardi, bet tomēr tik dārgi. Nu, šogad viņi ir tik dārgi, varbūt tāpēc, kad vēl tas nēģis īsti nav sācis nākt, jā, nevienā Latvijas upē, jā, un tam visam par pamatu ir šie te paši skaistie laika apstākļi, jā, kas tas zelta rudens, jā, kas nēģim jau nav tik labvēlīgs. Jā. Taču saimnieks atklāja, šī ir viņa 22. Sezona un, diemžēl, viņa pieredzē otrā sliktākā. Taču vēl ir cerība, ka līdz sezonas beigām, kas ir februārī, laikapstākļi vēl mainīsies par labu nēģu zvejniekiem. Nēģis ir neprognozējams un glumš. Varbūt netik glumš kā zutis, protams, ja. Bet nu, viltīgs gan viņš ir. Ja. Un to, ka viņam smadzenes ir tajā mazajā galviņā, tas arī skaidrs. Ja. Jo viņš visādi visko izskatīs, lai tajā murdā labāk neiepeldētu. Ja. Un tad zvejniekiem ir atkal jādomā viss pretējs, lai viņi dabūtu iemānīt tajā murdā. Tomēr par spīti nepārāk veiksmīgi iesāktajai sezonai, arī šogad svētkos pirmajā tacī tika izcepti aptuveni 600 nēģi, ar kuriem cienāt viesus. Svētku dienā, protams, neizpalika arī viltotais nēģis un nēģu kross, kā arī apmeklētājiem visos trīs tačos bija iespēja vākt puzles gabaliņus, no kuriem izveidot kopēju magnētiņu. Elīna Krūkla, Reinis Žagriņš, RTV.